Re! Viss ēters ir te! Pēc 10 dienām, tas būs 18. februārī, mūzikas namā Daila izskanēs koncertu programma Tā runāja. Tās tekstu autori ir dzejniece Māra Zālīte, un tieši šajā dienā viņa atzīmēs arī savu apaļo 70 gadu jubileju. Un koncertu programma Māra Zālīte tieši dzimšanas dienā ir veltījusi viņas meita, aktrise Ilze Ķozole. Arī komponists Kārlis Lārts, viņš šeit ir šorīt pie mums, un viņi nav vien, viņi ir plašā kompānijā. Ar Nacionālā simfoniskā orķestra Stīgu kvartetu. Labrīt! Es gribētu droši vien sākt ar Ilzi. Noteikti gribas mammai pasniegt kādu dāvanu. Tas ir pilnīgi skaidrs un gribas kaut ko tādu noteikti intīmu un personisku. Tajā pašā laikā šis ir daudzu gaidīts un ārkārtīgi publisks dāvinājums. Nu, kā tu, nezinu, tad ļoti sarežģīta izvēle, man liekas. Jā, bija jāsaņemā šie izvēlei, bet Kārlis ir mans stiprais balsts un plats. Un iedrošinātājs. Un vainīgais. Un mēs saņēmāmies, un jā, šī būs viņai dāvana. Es ļoti ceru, ka viņai patiks. Tad Kārlis ir vainīgais? Jā. Nu, daļēji. Nē, nu, mēs gribējām ar Ilzi programmu, un Mārai bija tā jubileja, un tad liels iemesls nebija jāmeklē, un mums prieks, ka tā sanāk. Ā, tad būtu bijusi šā vai tā programma, tikai tas iemesls nu, pātrinātu. Tā mūzika jau ar Māras zeju bija. Atlika realizēt, jā. Cik starp citu tie gabali ir no sanākiem laikiem, cik jauni nesen tapuši? Galīgi jauni nav neviens, bet, nu... Viņi nav ļoti tā dzirdēti, tā kā es domāju, ka klausītājiem viņi tāpat būs jauni. Kā vispār tev pašam tajā radošajā kompozītora daļradē, komponista daļradē ir saskars ar Māru Zālītes zeju bijusi? Nu, mums ir diezgan jau, kā es teiktu, pār 20 gabalu vismaz vairāk. Un mēs sākām kādreiz ar Ai Andreju, un no kā te arī būs daudz dziesmas, un tad Busu, mēs esam albumā kādas 3 vai 4 gabalas ar Māras Zālītes tekstiem. Tā kā. Nu, šoreiz mēs uzaicinājām vēl, lai tas viss skaistāk vēl Stīgu kvartetu. Protams, man liekas, vienmēr ir tas būtiskais jautājums, vai komponists ar mūziku iznes tieši to arī dzejas dziļāko esenci, kas ir tajās vārsmās ielikt. Ilze, kā šķiet? Nu, jā, protams, ka tieši manā izpildījumā jāsaka, ka noteikti primāri ir tas ir teksts. Es nemaz citādāk nemāku, es esmu aktrise, nevis dziedātāja, un es stāstu. Un ar Kārļa mūziku to ir viegli darīt, tāpēc, ka viņš raksta ļoti dramaturģiski, ļoti pat teatrāli, varētu teikt, kaut kādā ziņā. Jā. Tas ir apzināti? Nu, tā sanāk. Bet ir kaut kādi tādi īpaši slodzes punkti tajā koncertu programmā? Nu, tādi kā tādi smeldzīgi pīķi, tādi mirkļi? Vai, nu, tomēr tas plūdums ir vairāk kā koncertu programma arī veidots? Vai tur ir tāda iekšējā drāma? Varbūt, o, nē, noteikti pīķi ir pat vairāk, es teiktu, tādi diezgan jaudīgi un spēcīgi. Un tas arī nebūs tikai dziedāšana, tur būs arī pastāsti. Jā, es arī runāšu Māras Zālītes dzeju no viņas cikla Tā runāja. Un jā, mēs papildināsim šo stāstu arī ar dzeju. Man liekas, ir grūti iedomāties skaistāku dāvanu dzimšanas dienā. Es gan tā runāju, gan tā dziedāju. Tur būs viss, jā, koncertu programma un tā spēlēja. Nu, varbūt ņemot vērā to, ka jūs esat tiešām šeit kuplā pulkā. Mums tad netik bieži, netik ierasti varbūt. Tad mēs noteikti labprāt dotu jums šobrīd vārdu ar īsu preambulu. Kas tas būs, ko mēs dzirdēsim? Šī ir, es uzskatu, vispār visu laiku viena no skaistākajām Kārļa Lāča dziesmām. Un arī šis stāsts un šis teksts ir man ārkārtīgi tāds interesējošs. Un man ļoti patīk šis stāsts, ko mamma ir rakstījusi. Es gan mēģināju izdibināt, kad tieši un par ko, bet uz dažiem jautājumiem man netika atbildēts, tāpēc tā, protams, ir arī mana interpretācija. Vārds jums. Lūdzu. Paldies. Naktī melno ādu, bet čaklā
Teatrs, ja nebūtu tas mans.